Sāksim tad ar to jau minēto Transparency International pētījumu. Tātad gada laikā mūsu šis rādītājs ir pieaudzis par vienu punktu no 59 līdz 60 no 100 iespējamiem punktiem. Ar šo esam zemē Eiropas Savienības vidējā, bet nu arī Eiropas valstu vidū šķiet 14. Vietā. Virkne nevalstisko organizāciju Dēlna Providus arī aizrādījuši, ka šis temps ir pārāk lēns. Vai jūs redzat arī savu un savu vadītā biroja atbildību? Jā, nu, varbūt sāksim ar to, ka ir jāsaprot, kas ir šis indeks un kā viņš tiek mērīts. Lai arī tajā ir ietverts vārds korupcija, tas nevienmēr nozīmē, ka tas ir saistīts tikai korupcijas novēršana vai apkarošana. Pavisam noteikti ir arī citi rādītāji, kurus šie pētnieki pēta attiecībā uz valsti, tās politisko iekārtu, politisko gribu pieņemt attiecīgas normatīvas regulējumus, kas veicinātu korupcijas novēršanu un tā un tamlīdzīgi. Tas skar arī tādu, ja tā varētu teikt, politisko kultūru, kā tiek veidot normatīvais regulējums, cik tas ir drošs uzņēmējiem pret straujām izmaiņām, cik tas veicina investīciju piesaist un tā tālāk un tā joprojām. Tad šo rādītāju uz laju velk citas jomas, nevis knapdarbs? Es teiktu, ka knapdarbs varētu būt, ka viņi patiesībā ceļ uz augšu, jo tāds straujas izmaiņas attiecībā uz pārējām jomām nu, nav pēdējos gadījumos bijušas. Mēs, protams, izmantojam visus mūsu iespējas un mēģinām tomēr mudināt gan likumdevēju, gan arī izpildvaru veicināt nu, caur šobrīd spēkā esošajiem korupcijas novēršanas apkarošanas plāniem, kas ir visai publiskajam sektoram, arī privātajam sektoram saistoši. Mēs ceram, ka šie uzlabojumi attiecībā uz to, kāds būs nākotnes normatīvais regulējums, kāda būs nākotnē uztvere pašam publiskajam sektoram vai privātajam sektoram, kā vajag attiekties, lai situācija uzlabosies un tam kāpumam ir jābūt. Vai viņš sasniegs to 64 punktus, kas ir mūsu pašu prognozēti pirms 2 gadiem, es šobrīd šaubos, bet tomēr vēl atgriežoties gribu teikt, mums ir kāpums. Lielākai daļai no valstu ir kritumi, lielai daļai valstu ir stāv uz vietas. Kas būtu jādara, lai izpildītu šo te jūsu minēto Nacionālā attīstības plānā nošlauktu apņemšanos sasniegt šeit 64 punktus? Ir jāizpild visi tie plānā no minētie punkti un katrai iesaistē institūcijai un iestādēji ir citīgi jāiesaistās un ir jāizpild noteiktajos termiņos, nepārkāpjot termiņus. Vai tas dos 64 punktus nākošgad arī šaubos, jo mums jāsaprot, ka šie mērījumi tiek veikti ar vairāku gadu novirzi. Līdz ar to, ko mēs izdarīsim, varbūt 27. Gadā, kā rezultātu mēs redzēsim iespējams 26. Gadā. Ja.